Cārlis Kjops reiz vien ir atklāti runājis par saviem sasniegumiem intīmajā dzīvē. Viņš neslēp, ka būdams brīvs vīrietis, bieži vien vedas mājās no koncertiem fans. Un viņa intīmo partneru skaits šobrīd esot rakstāms ar 3 cipariem vismaz. Nu, mēs pieņēmām, ka ar šādu bagāžu un pieredzi Sandim ir arī kādi secinājumi. Un jā, Sandis saka taisnība. Latviešu meitenes neesot tās kaislīgākās gultā. Nu, es piebildīšu vienas nakts partneres. Par to kaislīgumu, teiksim, ir tiešām, teiksim, ka tās Ukraiņu, pat nevajag būt viņai tieši krievietē. Jā? Man ļoti daudz ir sieviešu tādu bijis vairāk, kas ir jaukta. Viņa varbūt, teiksim, tur māte latvieta un tēvs, teiksim, tur Ukrainas, jā, vai polis, vai teiksim, jau kaut kāds krievs, vai nu, kaut kas no austrumiem, jā. Uzreiz visi kārtībā, tiešām, jā, tur, nu, ir karstesinīgākas tās sievietes, nu, tāda tīra latviete, es pat, nu, gan jau, ka ir bijis, bet mēs jau ļoti daudz sajaukt esam, jā, bet plus mīnus, jā, nu, tās, kas arī bijušas, viņas ir tādas augstākas, es nezinu, nu, latviešiem ir tas temperaments, man liekas, nu, Nu, salīdzinoši, teiksim, ar kaut kādiem austrumiem, jā, vai tur krieviem, jā, vai ukraiņiem, nu, tāds švakāks mazliek. Nu, ir tā atšķirība gultā, jā. Nu, ziniet, patiesībā es pēc savam vīram neesmu tā īsti noprasījusi, cik daudz tad viņa dzīslās rit latviešu asinis un vai ir arī kādu piemaisījumu, bet, nu, es pieļauju, ka katrs jau pirms likties gultā runā par kaut ko citu ar saviem partneriem, nu, ja vispār runā. Kaut gan jātiec līdzīgi, kā Sandis runāja arī citi puiši mūsu redzījuma varoņi. Vienmēr gaidu, lai pie manis nāktu tās sievietes, jau vairāk, nu, lai izrādītu tādu kaut ko. Pēc tam jau es varu tālāk iniciatīvu pārņemt vai kā, jā, bet, nu, es gribu, lai man kā māksliniekam, es tā neiešu un nesākšu tā arī tevi tagad baigi te bazarēt, jā. Nu, labi, kaut kādā varbūt lielā draugu kompānijā kopumā to var, jā, bet, nu, tas tā kā nav man. Man ir bijis tā nevis ka guli kā dēles, bet Nu, ka teikt, nu, ka es jūtu, ka viņa, man viss patīk, ļoti seksā, teiksim, visādas izvirtības un viss kaut kas, ja? Bet ka es jūtu jau, ka viņa sāk dominēt, jau pilnīgi jau paliek jau manā vietā, nu, vienreiz mūžā tā bija, es teicu, nu, jā, nu, kaut kā. Viņš par nīkli kaut kā, nu, ne jau tieši kaut kādas izdarības, bet kopumā es jūtu, ka tur jau visu, jau nevis es viņu ņēmu priekšā, bet man jau ņem priekšā. Nu, bija tā, vienreiz bija tieši tā, jā. Filmējot šo raidījumu un runājot ar cilvēkiem, viena lieta, kas mani nu, nebeidza pārsteigt, ir tas, cik ātri viss notiek. 2 stundas, 15 minūtes, 1 skatiens. Ja filmās mums joprojām stāsta, kā šādos brīžos dzimst mīlestība, kas turpinās visu mūžu, tad mūsu raidījumu varoņi pastāstīja, kā beidzas ikdienišķie gadījumi. Nu, stundas 2, nu, stundas 6. Nu, protams, sievietei stāsti to, ko viņa grib dzirdēt, vai ne? Nu, arī vīrietis uzreiz, tad, protams, ka pietēlo, cik viņš ir tāds labs un uzmanīgs un foršs, jā. Un ļoti dažādas sievietes, bet, nu, vidēji saku, kur 6 stundas, tas tā normāli, teiksim, ja tu satiecies 6 vakarā, tad uz 12 tev varētu būt jau tas viss, jā. Un, ja tas tur nesanāk, nu, tani, nu, Tad ir vīrieši, kuri vai es otrreiz arī nemēģina to sievieti pret to pie malas, jā, un kaut ko citu, bet, nu, vidēji 6 stundas. Tas ir parasta meitene, nu, atnāk, jā, viņa vai nu grib pateikt, cik viņa ļoti patīk, kā tu dziedi, un tas tā smuka vai nemāksliniekam pasteikt, jā, vai tur autogrāfu paprasīt, jā, un tad viņa, kā, nu, kā es saku, trīnās apkārt, jā, viņa tā, nu, tā neko neiet prom, jo man, teiksim, tā meitene arī patīk, jā, nu, tad es arī tā kā izrādu tādu. Kad iniciatīvu varbūt pat, ja, kāpēc, nu, kāpēc gan neizbraukt tur Rīga ir tik forša, vai ne, nu, teiksim, kaut vai, nu, teiksim, no Bauskas, kas, teiksim, arī, jā, no tās pasaku ir bijis, jā, vairākas mēnesis, nu, kāpēc neizbraukt, vai ne, no Bauskas uz Rīgu, vai ne, nu, Rīdē, teiksim, tik foršs laiks varbūt Rīgā būs, vai ne, Bauskā nebūs tik labs laiks, nu, tā, un, nu, tā tas arī notiek, cik tu arī tur skriesi, kaut to, ja viņa tev nekrāps, nu, Nu, man liekas, vecāki cilvēki paliek vai kā, varbūt, teiksim, sievietei vairāk gribās tomēr ilgāk skriet, man liekas, nekā vīrietam. Un tad tas arī varbūt pat būtu varbūt apgrūtinājums, tā karstasinība tāda. Un tad viņa varbūt no tā vīrieša var nedabūt tik vajag, cik viņa grib to visu, jā, un tad viņa vat sāks kaut ko, jā. Tad labāk tad, jā, paliek pie latviešu Ilze. Man vajag tā, lai es tiešām man tos nervus nečakarēju, jā, lai man
lai man nav bailīte, kur tagad ko ar ko, kas tagad būs, jā, un kaut kāds visu laiku aizdomīgs, ja tur message atnāk, kas tur jā, lai man nav, teiksim, jā, nu tas tā jādomā, kas tagad tur atrakstīja, nu, apmēram tā, jā, man tad tas ir svarīgākais. Nu, jācenšās tiešām, lai neiezogas tāda, nu, rutīna vai netanīs attiecībās, tieši seksuālās vairāk, jā, nu, ja aizdomā kaut kāds visādas fīčas, kaut vai aiziet likstā pamīlēties, vai ne, nu, būs jaunas asinis, tikai ir atkal, vai tu vari, Vai tā sieviete būs ar mieru, vai ne? Nu, tur cits jautājums.